esat sveicināti manā YouTube kanālā. Man sauc Veronika un šeit ir par adīšanu un ne tikai. Un šodien mēs ar jums lūk adīsim šādu tuneļu šallīti ar pīnīti no biezas dzijas. Tā ka šallīti diezgan tāda apjomīga. Un tā, lai uzadītu šādu šallīti, mums ir nepieciešama dzija. Es izmantoju Yarn Arn merino bulki, kur mums ir 100 grami uz 100 metriem, 30% vilna un 70% akrils. Man šī dzija stāv no atlikumiem un tāpēc beidzot vajadzēja kaut ko viņu izmantot. Un tā kā manai meitē vajadzēja šalli, tad es izdomāju, ka viņai ir jāuzada. Adīju es lūk no atlikumiem, man lūk šāds vairākas fīcītes bija. Un tāpēc adīju no viņām un... Nosverot šallīti, es sapratu, ka viņas sver 109 grami, tātad tas sanāk, man izgāja viena fīce plus vēl bišķi no otrās. Bet, ja jūs adīsiet pa, domāju, 2 cm mazāk nekā mana šāle, tad jums pilnībā pietiks ar vienu fīci. Bet tas ir tieši uz bērnu izmēra, tad tie ir 53-54 centimetri galvas apkārtvēram. Ja, teiksim, uz pieaugušo, ja grib adīt, tā visticamāk vajadzēs pusotru fīci. Lūdzu uzmanīgi klausamies un ņemam to vērā, jo, jā, jo tas ir svarīgi. Savādāk citreiz nepaklausās līdz galam un tad rakst man uzdot tāds jautājums, kuri viss video tieši bija paskaidrots. Tā ka uz bērnu izmēra 53-54, mierīgi varam ņemt vienu fīcīti, uz pieaugušo visticamāk vajadzēs pusotru, bet tas arī viss atkarīgs kādu garumu, jo man tagad meitai, lūk, man liekas, ka bija 23 īstenībā, sanāk, kad, nē, viņa arī 23, jā, ja tā ieliek, 23 centimetri. Tad varbūt tās ir jāada 21, lai iziet vienu fīcīti. Bet pieaugušajam, ja gribas garāku, nu pieņemsim tur 25 vai 26, tad vajadzēs pusotru. Tātad mums vajadzēs dziju. Protams, tad mums vajadzēs adatas. Adatas man ir apaļadatas. 40 cm aukliņu un numurs 6, jeb 6 mm adatu biezums ir. Un iesaku izmantot 40 cm aukliņu. Ja jums nav 40 cm aukliņu, tad, protams, var adīt ar garāku aukliņu un Magic Club tehnikā. Nu, var arī adīt, protams, uz eķa adatām, bet man liekas, ka numurs 6 izmēra zeķu adatām ir ļoti reti, kam mājās. Tātad apaļadatas numur 6. Vislabākie 40 cm, jo tad ir ērtāk. Protams, mums vajadzēs šķērītes. Mums vajadzēs lāpāmo adata lielo aci. Mums vajadzēs papilds adatu. Bet, ja jums nav šāda veida papildu adatu, var izmantot jebkuru citu adatu. Tajā pašā piemērā pieņemsim zeķu adatu. Ja? Marķierīti, lai mēs varētu atzīmēt rindas sākumu. Un, protams, mērlenti. Tad tas mums visi nepieciešams, lai uzadītu šādu šallīti. Un, protams, pats svarīgākais ir vēlēšanās adīt. Kā arī es būšu ļoti pateicīga, ja jūs spiedīsiet laiku, ja patīk manam video un arī abonēsiet manu kanālu. Un es būšu arī ļoti priecīga, ja jūs savus darbiņus liksiet internetā un atzīmēsiet ar hashtagu kopā ar stončus knit. Ja? Tad es varēšu redzēt jūsu darbiņus un man ir ļoti patīkami vienmēr redzēt citu cilvēku rezultātu. Nu, tas arī ir viss, tātad patīkamu jums adīšanu. Sākam adīt astīt, atstājam tā diezgan lielāk, lai pietiek visiem mūsu valciņiem. Un tad visparastākajā veidā mēs uzmetam valdziņus. Lūk šādā veidā uzmetam tik valdziņu skaitu, cik
jums ir nepieciešams. Es esmu uzņēmusi uz adatām 56 valdziņus, plus viens valdziņš, lai savienotu adījumu aplītu. Tātad 57 manā gadījumā. Skatāmies katram savam izmēram, cik bija nepieciešams uzņemt valdziņus. Kad tas ir izdarīts, pārbaudam, vai visi valdziņi skatās mums pareizi, pareizā virzienā, tātad viņiem jāskatās uz augšu. Un savienojam adījumu aplī. Un mēs lūk daram šādi. Šo pirmo valdziņu pārliekam uz otru adatu. Un otras adats šo valdziņu, ja, viņu pirmo valdziņu, mēs pārvelkam pāri tam valdziņam. Un lūk, mums astīte, mēs viņu pievelkam. Pārmetam atpakaļ. Liekam marķierīt, ar kur palīdzību mēs zināsim, kur ir rindas sākums. Un mums šallīte raksts sastāvēs no divām rindām. Un tas lūk ir šādi. Pirmie seši mums ir labiski. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Un viņi arī turpmāk vienmēr būs jāda tikai labiski, jo tā būs mūsu pīnīte, kuru mēs ik pēc noteiktām rindiņām krustosim. Visiem atlikušiem valdziņiem mums viena rinda būs, ka mēs adam visus viņus labiski, bet otrā rindā, ka mēs viņus adam visus krēliski. Un tā mums vajadzēs viņiem atkārtot pirmo otro rindu, jā, vienā visus labiski, vienā visus krēliski, un tā mums arī veidosies labiski rievotais raksts. Bet tai pašā laikā neaizmirstam, ka pirmie seši valdziņi mums ir tikai visu laiku labiski. Tātad mēs izadījām mūsu sešus valdziņus, kas mums ir paredzēti pīnei, un tālāk arī visus atlikušos valdziņus, kas mums ir uz adatām, mēs viņus arī izadām labiski. Tagad līdz rindas galam adam pāpli visus valdziņus labiski. Pirmo rindu izadīju, pārmet marķierīt un sākās otrā rinda. Tagad otrā rindā atkal pirmie seši valdziņi mums ir labiski. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pirmie seši mums ir labiski. Visi atlikušie valdziņi mums ir jāda krēliski. Un tas lūk ir šādi. Mēs viņus tagad visus adam krēliski pa apli. Lūk šādā veidā. Otrajā rindā, tad, kad mēs adam visus valdziņus krēliski, lai mums neveidoties tā kā tāda vīlīte, mēs pēdējo valdziņu neizadam, noceļam nost. Un redzat, mums šeit ir pārstaipījums. To pārstaipījumu mēs paņemam, uzceļam un uzliekam uz adatas. Un uzliekam atpakaļ mūsu valdziņu. Un tad mēs viņus abus kopā izadam krēliski. Tad mums neveidosies saucamā vīlīte. Tā, pārmetam marķierīt, otrā rindiņa ir uzadīta. Trešā rindiņa ir tieši tāda pata kā pirmā. Tātad pēc būtības visi valdziņi ir jāatpāpli tikai labiski, ja? Mūsu pirmie seši valdziņi pīnei. 3, 4, 5, 6. Un tagad visi atlikušie valdziņi līdz rindas galam mums arī ir jāda labiski. Tātad adam līdz rindas galam visus valdziņus labiski. Trešo rindiņu pārmet marķierīt. Sākās ceturtā rinda. Ceturto rindu adam tāpat tā kā otrā rindā, tātad pirmos sešus mēs izadam labiski un visus atlikušos mēs adam krēliski, bet atceramies,
Kad pēdējo krēlisko valdziņu mums ir jāizved kopā ar pārstaipim. To es jums vēl vienu reizīti parādīšu, bet turpmāk jums vajadzēs atcerēties pašiem. Nu, tā esam pie pēdējā valdziņa, ja, ceturtai rindai. Viņu mēs vēl neizvedam, mēs viņu noceļam. No ņemam pārstaipim, uzliekam uz adatas, uzliekam atpakaļ mūsu valdziņu un izvedam abus kopā krēliski. Var arī šādi nedarīt, bet tad jums veidosies vīlīte, nu, te jau kā katrs vēlās. Pārliekam pārmarķierīti. Un tagad 5. un 6. rindiņu uzvedam patstāvīgi un tiksimies 7. rindā. Tad atceramies, kad tagad ir 5. rinda, visi valdziņi ir labiski. 6. rindā pirmie 6 labiski un visi pārējie krēliski. Tad tagad patstāvīgi to daram. Un 7. rindiņā mēs ar jums tiksimies, jo tad mēs sāksim jau krustot pīni. Tā patstāvīgi uzvedījām un esam pie 7. rindas. Es marķierīti piekabināju klāt pie valciņa, jo man tā būs ērtāk tagad veidot pīnīti. Ja jūs nevarat piekabināt, jūs varat uz to momentu noņemt nost. Vai arī atstāt. Kā katram ērtāk. Tātad veidosim pīnīti. Ņemam palīgu adatu, ja tādu, kādu jums ir par rokai. Un tā, tagad skatāmies diedziņu, mēs atstājam priekšā darbam. Pirmos trīs valdziņus mēs noņemam uz mūsu palīgu adatu. Un atstājam aiz darba. Jā, tātad lūk šādi aiz darba. Un tad tagad ņemam mūsu diedziņu atkal darba. Un izvedam mūsu lūk šos. Trīs labiskos valdziņus, protams, labiski. 1, 2, 3. Tagad mūsu valdziņi, kuri bija nocelti, viņus var uzlikt atpakaļ uz adatas vai adīt jau no palīga adatas, kā katram ir ērtāk. Es adīšu no palīga adatas. Un tagad arī viņus mēs izvedam labiski. Trīs labiski. Un tā kā tagad ir 7. rinda, tad visi atlikušie valdziņi mums ir jāada labiski. Lūk šādā veidā mēs izveidojam mūsu pirmo krustošanu pīnē. Nu, es tagad noņemšu nost marķierīti un uzlikšu atpakaļ tur, kur viņš ir paredzēts. Nu, un šo rindiņu tagad izvedam līdz galam. Labiski. 8. rindā adīt tā, kā mēs to darījām otrajā, ja? Pirmos 6 labiski. 1, 2, 3, 4, 5 un 6. Un visus atlikušos mēs atdam krēliski, ja? Un atceramies to, kad pēdējo krēlisko valdziņu mums ir jāsaada kopā ar pārstaipījumu. To es jums labi vēl vienu reizīti parādīšu. Pēdējais valdziņš krēliskajā rindā, ja? Lūk, viņu mēs vēl neizvedam, noceļam. Un tagad ņemam, atrodam mūsu pārstaipījumu vietu. Uzliekam uz adatas, liekam atpakaļ mūsu valdziņu un izvedam abus kopā krēliski. Un lūk. Pēc 7. rindas mēs tālāk patstāvīgi adam, atkārtojot 1. un 2. rindas darbības. Un esam klāt pie 14. rindas, kuru mēs atkal veidojam pīnes krustošanu. Nu, un tātad diedziņš mums ir priekšā darbam. Pirmie trīs valdziņi tiek nocelti nost uz palīgu adatas. Nākošos trīs valdziņus mēs izvedam labiski. Un tad no palīgu adatas atlikušos trīs valdziņus mēs arī izvedam labiski.
Un tad visi atlikušie valdziņi tiek adīti pēc raksta. Tā ir 14. rinda, sanāk tas ir pārā rinda, un te lūk ir kreliskā rinda sanāk. Un lūk, šādā veidā mums pīņu krustošana ir jāveic ik pēc 7 rindām. Tātad sanāk katrā 7. rindā mēs krustojam pīnīti. Ja mēs tagad lūk izvedam 14. rindu, un tad mums tālāk iet nākošā, tā ir 15. rinda. Bet priekš pīnītes tas skaitās jauns atskaits punkts. Tad nākošā rinda būs jau pirmā rinda priekš pīnītes. Tūlīt jums parādīšu schēmiņu, kurās rindās tad būs jāveido krustošana. Un, protams, kad atceramies to, kad mūsu rievoti labiskais raksts ir viena rinda labiski, viena rinda krēliski. Un tieši pīņu vietiņai mums tie valdziņi tikai labiski. Un šādā veidā mēs turpinam adīt, krustojam pīnītes un adam tik garu, cik mēs vēlamies sev šalli. Nu tā, es uzadīju savu izvēlēto garumu. Man tie ir, rupi sako, 24 cm, jā, 23,5. Un tad lūk ir mana schēmiņa. Tātad mēs kopā ar jums krustojām pīnīti 7. rindā, tad mēs ar jums kopā krustojām 14. rindā. Un tad lūk, tad tālāk es vienkārši adu pēc zīmējuma, ja skatoties, kur vienā rindā iet visi labiski, tai skaitā arī pīņu valdziņi. Un nākošā rindā pīņu valdziņi iet labiski un visi atlikušie krēliski. Nu, tā kā mēs atdiem ar jums 1. un 2. rindu. Un tad nākošo pīnīti es krustoju 21. rindā, tad 28., tad 35. un 42. Katrā 7. rindā es krustoju pīnīti. Ja jūs vēlaties sev garāku šaldīt, tad jūs vienkārši tālāk turpinat adīt un krustojat katrā 7. pīnē. Un tad, kad ir uzadīts tas garums, kuru jūs vēlaties, tad ķeramies klāt pie noraukšanas. Es ņemu nosmarķierīti. Un noraukšana mums ir visparastākajā veidā. Tas šādi pirmo mēs izedam. Tad mēs izedam nākošo. Un iepriekšējo pārvelkam pāri. Cieši to nedaram, cenšamies darīt to tā vidēji brīvi, tieši tā, kā mēs to lai viņš ir tā kā mūsu adījums, jā, tādā stilā, tādā arī noraukšanā, jo, ja būs pārāk cieši, tad pirmkārt būs grūtāk izvilkt galviņu pāri un sanāks tāds tā kā savilkusies šāli. Nu, un nākošais labiski un iepriekšējo pārvelkam pāri. Labiski, pārvelkam pāri, labiski, pārvelkam pāri, labiski. Pārvelkam pāri. Un arī labiski. Pārvelkam pāri. Un šādā lūk veidā mēs noraucam līdz rindas galam. Noraucam pēdējo valciņu. Tālāk šādi lūk izvelkam. Mēram 10-15 cm ņemam šķērītes. Un ar lāpām adatu vai arī ar tamboru adatu, kas katram ir pa rokai. Paslēpsim šo diedziņu un lūk, mēs redzam, ka šeit ir pīnīte. Puss sieniņa. Mēs aiz viņa aizķeram. Un šeit mēs redzam, ka arī pīnīti arī aizķeram un visu mēs savienojām. Nu, un tālāk tos diedziņu mēs šādi lūk
paslēpjam iekšpusītē. Bet es vēl negriežu nost, es visus diedziņus līdz galam, teiksim, tā paslēpju un sasienu, ja nepieciešams tikai pēc mazgāšanas, kad ir izžūs. Nu, lūk. Tuneļa šallīte ir gatava, un tad viņa tagad dosies mazgāties.